Pašlaik, Grauzkungs, ja mēs runājam valsts aizsardzības dienas tā militārās iemaņas, tātad jau trešais iesaukums, cik es saprotu, jaunieši to apgūst un augustā dienas tam gads. Apritē, ja mēs tos brīvprātīgo pieteikšanās dinamiku vērtējam, tad kā šobrīd var raksturot skaitļos vai ir tā, ka varbūt jau visi tie, kas bija brīvprātīgi gatavi to izdarīt pirmajos iesaukumos, ir izrādījuši aktivitāti un tagad mazāk aizvien kļūst. Patiesībā, ja mēs skatāmies uz to brīvprātīgo skaita izaugsmi, tad tiešām jāsaka, tā ir bijis izaugsme, jo katru iesaukumu brīvprātīgo skaits pieaug. Bet, protams, kad arī otrā pusē pieaug, tas mums nepieciešamais vada karavīru skaits. To tad mēs cenšamies šīs tad abas divas lietas salāgot, un pēc tā arī tad mēs skatāmies un lemjam, ja nepieciešams, par atlases pēc nejaušības principu. Kādas ir tās priekšrocības, par kurām mēs esam jau runājuši arī iepriekš, ja piesakās brīvprātīgi, vai tādas ir vēl joprojām, vai tās ir tās pašas, kas bija iepriekš, un ja jā, tad varat varbūt arī atgādināt? Jā, tās ir tās pašas sociālās garantijas priekšrocības, kas bija iepriekš. Tātad vispirms tā ir lielāka ikmēneša kompensācija, ja brīvprātīgi piesakies, tad 300 eiro vietā tie būs 600 eiro. Un, protams, pabeidzot dienas, tās ir iespējas studēt Latvijas augstskolās un bakalaura studiju programmās. Un mēs arī, protams, nākotnē skatāmies pašlaik likumdošanā grozījumi ir, kas ne tikai klātienes studijās to atļauj darīt, bet arī neklātienes studijās. Nu, par to izvēli, kādēļ tad doties aizsardzības dienestā vai nē, Orests, jūs esat bijušais valsts aizsardzības dienesta karavīrs vispirms, kāpēc savu laiku tad izvēlējāties pievienoties? Jā, tātad sākotnēji jau pirms dienest man likās ļoti būtiski vīrietim nostiprināt savu fizisko morālo stāvokli, un es saskatīju to, ka armija šo, ja dienas šo var piedāvāt, kā arī es izmantoju populāru metodu uz lapiņas savilku plusus un mīnus, kā rezultātā nonāca pie secinājuma, ka šo mīnus praktiski nav. Tad es sāku domāt, kāpēc gan šos 11 mēnešus neizmantot kā laika posmu, kurā es precizēju savas domas un apkopoju par savu tālāko dzīvi, ko tad es vēlos darīt. Jā, tātad saskatīju šo vienkārši kā pozitīvu pasākumu, kuras var gūt savu ieguvumu arī un palīdzēt valstīm. Nu, kāds tad bija tas ieguvums beigās? 11 mēneši tomēr ir pavadīti un nu, tagad jau par profesionālo varēs noteikt arī varbūt kādu vārdu bilst, bet nu jā, tajā vad, ja aizsardzības dienas tā valsts, kas bija, kā man teikt, sausais atlikums. Jā. Jā, tātad attiecīgi to šie ieguvumi bija tos, kurus es arī tikko nosaucu, tie nāk klāt. Šos es veiksmīgi realizēju šos savus mērķīšus. Un tātad šiem laikam ejot, šiem nedēļām mēnešiem ejot uz priekšu, ieguva arī jauns dombiedrs, ar kuriem joprojām uzturu kontakts. Jā, tātad ir arī Džeks, kas atbraucis no ārzemēm, izmācījies un pabeidzis augstskolu Amerikā, atbraucis Latviju, lai iestātos valsts aizsardzības dienestā. Viņš joprojām tos cilvēks, ar viņu kontaktējos. Un tātad šie dombiedri gan ārpus dienesta šobrīd, gan arī iekš dienesta, ar kuriem mēs redzam tad kopīgi to vīziju uz nākamajiem 4-5 gadiem. Jā, un tad attiecīgi, protams, pieredze, manuprāt, valsts aizsardzības dienesta, ja, nu, kampaņas moto ir pieredze, kuru citi nepiedāvā, ir ļoti korekts un precīzs, jo tiešām ar granātu izmest vai iemācīties šaut, mežā iemaņas kaut kādas tas vīrietam viss ir ļoti vajadzīgs. Un tad šo es saskatu arī ļoti pozitīvu tādu kā ieguvumu. Nu, mēs tā saprotam, jo tagad arī saprot, ir profesionālais militārais dienas, tad ar tiem, nu, kā saka, tiem 11 mēnešiem vadā bija par īsu vai kādēļ šāda tad izvēle attiecīgi? Jā, tātad es biju viens no pēdējiem, kas parakstīju šo profesionālo dienas līgumu, jo es rūpīgi veidu šo izvēli, šo lēmumu, vai palikt vai nē. Tātad es nonācu pie apziņas, ka šī fantastiskā pieredze, ko šīs valsts aizsardzības dienas man pienesa, viņa nekur nepazūd un viņa vēl turpinās. Tātad šis redzes loks man paplašinājās, uz ko tad militārā sfēra un karjera var man piedāvāt. Kas ir ļoti būtiski, ka es redzu, kur es būšu pēc gada, pēc 2 gadiem un 5 gadiem. Ja? Un ar šo es nesoku, ka es pēc 5 gadiem palikšu vēl projām dienestā, bet es zinu to, ka es pēc 5 gadiem, atskatoties uz šo 5 gadu griezumu, zināšu, ka es šo laiku neesmu iztērējis veltīgi vai jeb izmetis izkastē. Ja? Tātad es būšu ļoti daudz kultivēs savu pašizaugsmi un tātad attīstīs savu personu kā tādu. Grister, aizsardzības ministrija pašlaik tieši arī uzsver mudina vairāk jauniešu 18 līdz 27 šajā vecumā pieteikties valsts aizsardzības dienestam un to, kā mēs runājam, pieredze īpaši arī uzsver. Ar ko šī pieredze, nu, vispār ir īpaša, ja mēs runājam par vada vai, nu, tā atsimredzot, nav tikai par mācēšanu apieties ar ieročiem, par pašdisciplīnu, par, kā attiecīgi Orests minēja, tātad morālo stāju. Kas ir tie pieredzes komponenti, kas to padara par pieredzi, ko nevar iegūt citur?
Nu, tas galvenais uzsvars ir tīpaši šī kampaņā ir to, ka dienas laikā tu vari iegūt noteiktas profesijas, noteiktas specialitātes. Tāpēc mēs arī kampaņas laikā īpaši uzsveram, kad ejot uz dienas, tu tas nebūs nu, tikai tā viendabīgi pavadīts laiks, tas būs ļoti daudzveidīgi pavadīts laiks, kura ietvaros apgūst specialitāti, un tās specialitātes mums ir ļoti daudz un dažādas. Protams, kad sauszemes spēkos viņām būs viens profils, gaisa spēkos būs cits, tad pieņemsim, nu, sauszemes spēkos noteikti var pieminēt to pašu prettanku ieroču operatoru, ja gaisa spēkos tas būs pretgaisa aizsardzības speciālists. Ar to mēs tiešām vēlamies parādīt, kad ir pavisam konkrētas prasmes, ko jaunietis dienas laikā apgūst. Un vēlamies uzrunāt jauniešus, parādīt to viņiem, tāpēc nu, līdzās gan pietiekami atraktīviem plakātiem publiskās vidē būs arī ļoti daudz informācijas sociālos tīklos, lai jaunieši redzētu, kā notiek visa šī te apmācība un dienas gaita. Un, protams, arī, lai vecāki pārliecinātos par to, kad palaižot savu bērnu, dēlu vai meitu uz valsts aizsardzības dienestu, ka patiešām šis te dienas tā pavadītais laiks viņam būs liederīgs. Kur un kā tad īsumā pieteikt? Kļūsti karavīrs LV jāņem lapa priekšā vai mazais praktiskais manuālis, kur virzīties? Jā, tas tā joprojām ir mūsu centrālā pieteikšanās platforma, kļūsti karavīrs LV tieši tā. Tur anketā tad vienkārši aizpildam, norādam, kurš tad ir vēlamais dienas veids. Protams, tagad sanāks patiesībā uz vasaru, kad īsti liels izvēles iespējas nebūs, jo ir tikai 11 šis te mēnešu aizsardzības dienas. Bet var, protams, skatīties pa vietām. Ir iespēja izvēlēties dienas te vietu, norādot savu vēlamo prioritāti. Nu, piemēram, ja tu jūti, kad tev stuvāk būtu šī te sauszemes mehanizētā kājnieku brigāde Ādrišus, tu to var norādīt kā pirmā prioritāte. Ja, piemēram, tuvāk ir dienā Alūksnē, to var norādīt kā prioritāti. Vairākas prioritātes. Vairākas prioritātes, vairākas dienas vietas precīzi. Oras, varbūt kādi ieteikumi tiem, kuriem domā vai izvērtē pievienoties vai ne tos plusiņus un mīnusiņus zīmēt, rakstīt vai varbūt vēl kādi citi ieteikumi? Jā, tas noteikti būtu viens no variantiem. Es gribētu aicināt tik vienu gribētāju vai cilvēku, kas apsver šo pieteikties valsts aizsardzības dienestam, Es gribētu aicināt viņu saprast šo lietas būtību, ko tad īsti tas valsts aizsardzības dienests piedāvā. Jā, tā tad neiet uz dulo, neiestāties tur, labi, būs, nebūs, varbūt patiks, bet tiešām izpētīt, ko tad īsti, kāds īsti būs tas iegūms tieši viņam kā personai. Un es ticu, ka ik katrs var atrast sev kādu pozitīvu iegūmu no šīm.